Ventspils atkal pulcē bardus un viņu draugus. Visspilgtākais gada notikums bardu dziesmas žanrā Latvijā notiks 22. Janvārī Ventspilī teātra namā Jūras vārti. Un tas ir starptautiskais bardu sajiets Tatjanas diena. Koncertā piedalīsies autori un izpildītāji ne tikai no Ventspils, bet arī no citām Latvijas pilsētām, no Igaunijas, Lietuvas, Ukrainas, Baltkrievijas un Krievijas. Сколько раз мы здесь выступаем, но хочется это делать еще и еще. Даже иногда Jau neskaitāmas reizes šeit uzstājāmies, bet gribas to darīt vēl un vēl. Uztraukums un patīkamās sajūtas tik ļoti pārņem, ka rodas vēlme atgriezties atkal. Par vienu no saviem galvenajiem uzdevumiem organizatori uzskata dot iespēju Latvijas publikai iepazīt spožus, talantīgus autordziesmu žanru pārstāvis, kur Dairade mūsu valstī notiekošajos bardu pasākumos ir maz pārstāvēta. Es eju uz visiem festivāliem, nevienu neesmu palaidus garām. Man jau ir savi mīļākie izpildītāji. No otras puses ir svarīgi, lai sajiets paliktu kā uzskatāms piemērs žānara attīstībai mūsu reģionā. Šogad īpaši akcents ir uz plašu bardu pārstāvniecību tieši no Latvijas un citām Baltijas valstīm. Здесь как бы публика Publika pieņem visus, ne jau tāpēc, ka tai vienalga, kas dzied. Lieliska publika. Esmu iemīlējies jūsu pilsētā. Tatjanas diena jau tradicionāli ir populāra ne tikai Ventspilnieku vidū. Bardu Dairades cienītāji no visas Latvijas labprāt apmeklē šo bardu sajietu. Biļetes uz pasākumu var iegādāties, jebkurā kompānijas biļešu servisa kasē visā Latvijā. Gonda Purnies, Tatjana Saksagānska, Inža Žodziņš, Kurzemes televīzija.